Re, viss ēters ir te! Vēlreiz esiet sveicināti 18. novembrī Latvijas 103. jubileju šodien atzīmējam ar prieku, bet klusāk nekā ierasti. To, ka svinām izaicinājumu pilnā laikā jau pašā svētku rītā, atzina arī valsts prezidents Egils Levits. Viņš gan pauda pārliecību, ka Latvija pārvarēs gan pandēmiju, gan krīzi uz Baltkrievijas robežas. Šodien raidījumā Rīta panorāma prezidents aicināja ticēt tautas spēkam, kurā apliecina vēstures notikumi. Mēs, protams, šodien atrodamies sarežģītā situācijā. Mēs cīnāmies ar divām krīzēm vienlaicīgi, ar Covid krīzi un ar krīzi uz Baltkrievijas robežas. Taču vēsture pierāda, un mums tagad ir 103 gadi sena Latvijas valsts vēsture, tātad vēsture pierāda to, ka mēs ar krīzēm tiekam galā. Es novēlētu visiem šajā dienā vairāk pašpaļāvības. Un tas ir tieši 18. novembrī svarīgi, jo, ja mēs apskatāmies uz vēsturi, mēs esam bijuši stipri, un mēs šodien esam stipri, un mēs būsim arī nākotnē.